Vispirms deputāti savām acīm skatīja dažas no daudzām Krievijas noziegumu vietām. Janvāra sākumā Krievija sabombardēja dzīvojamās mājas, nogalinot vairākus iedzīvotājus un sagraujot dzīvokļus. Daļa tagad atkal saremontēti. Te strādāja sociālie darbinieki, policija, mediķi un ļoti daudz brīvprātīgo, arī franču un norvēģu nevalstiskās organizācijas. Bet šī tāda māja ir iespējams atjaunot, vai tomēr? Tak, zvičaini, jau būtu vidnovota. Tiks atjaunots šī māja. Tad Saeimas pārstāvji devās pie saviem ukraiņu kolēģiem uz augstāko rādu, jeb Ukrainas parlamentu. Nice to meet you. Thank you very much for this visit. It's very important. Saeimas priekšsēdētāja Daiga Mieriņa teica uzrunu apliecinot turpināt spēcīgi nelokām un nenogurstošu Latvijas atbalstu un atzina, ka Latvija ir gatava dalīties ar pieredzi Krievijas īpašumu konfiscēšanā, kā tas nesen izdarīts ar Maskavas namu Rīgā. Solīja, ka tas mērķtiecīgi tiks turpināts un pauda cerību, ka Latvijas pieredze noderēs arī citām valstīm. Krievijas aktīvi tiek identificēti un konfiscēti, un arī turpmāk mēs to darīsim mērķtiecīgi. Ar sabiedrotajiem strādāsim, lai tie tiktu izmantoti tieši Ukrainas rekonstrukcijai. Un Krievijas agresijas ieročiem turpmāk var būt tikai divi ceļi – sekot Maskavas namam vai Maskavas kuģim. Papildus dažādam cita veida atbalstām, ko Latvija jau sniedz un ir sniegus Ukrainai, Saeima ir apņēmusies apmācīt arī Ukrainas parlamenta jeb augstākās radas administrācijas darbiniekus. Gribu pateikties spīkeres kundzei un visiem Latvijas Saeimas delegātiem par šo laipnības vizīti un arī par to atbalstu un palīdzību, ko jūs sniedzat Ukrainai. Kā arī izmantojot iespējas, vēlos pateikties visai Latvijas tautai par sniegto atbalstu, jo, kā jau vairākkārt esmu teicis, Latvija ir un paliek uzticīgs Ukrainas partneris un atbalstītājs. Тому що Латвія була, є і залишається одним з лідерів підтримки України.